Ceļu, kas savieno Škilbēnu un Roguļovus ciemus Viļakas noda Škilbēnu pagastā klāja pirmais sniegs, taču ar vienu tilta pāri Rikas upē strādā traktortehnika. Tilta remontdarbi tuvojas noslēgumam un jau šonedēļ satiksmē piedalīsies arī smagais transports. Kopumā plūdi šajā pagastā skāra 8 ceļus, daļa no tiem bija izskaloti vairākās vietās. Lietuvu posts iedzīvotājiem ir spilgtā atmiņā, jo vietām izskalojumi nošķīra saimniecības sēkas no dārziem vai ganībās atstātajiem lopiem. Mēs jau sen būtu ar lūpim tikuši špori, bet, ko saka, nevarējām. Tūte apliek caur upi tika braukt, 18 km jau brauc mēsim. A tepat, ko saka, kilometris te uzgoja pludova te uz pilnīgi drausmīgi uz spori bija. Mēs ko ilenkumā bijām tik. Trīs. Gobalīni. Ej, izkuru puši gribi vorā. Reiz es pats prosīt, tad iedi, lai tiktu pori. Вот тут есть фогас сатайсет этот тинус, а то могла пашину грызам салкам лай послепорит. Pašu spēkiem izdarītā nostiprināšana ar pilnvērtīgu ceļu un caurteku remontu aizkavējās nokrišņu dēļ, kas turpināja līt vēl visu septembri. Līdz ar to ūdens līmenis upēs un grāvjos nemazinājās. Tāpat mazāk izskalojumi apgrūtināja piekļuvi smagāk cietušiem posmiem. Lai tiktu arī pie šito tilta, ko pībrauktu, viņš šitos puses nevarēja, jo bija izskalota itē pusē tiltam. Un smago tehnika, ni betonu, ni krāns, nekas nevarēja pīt. Bet, lai pītu caur upīti, caur Nikolaevku, pie šo tilta, bija josalaboja 3 caurtekas. Bet par cik bija grāvjus pilns lūs līmenis, nu nevarēja aiztaisīt viņus cik. Lai līdzīga situācija neatkārtotos blakus tiltam, šobrīd Rikas upes gultne attīra un nedaudz maina. Vēl darbus kavē neziņa, vai ceļos ieguldīt pašvaldības līdzekļus, vai tos piešķirs valsts. Aprēķināts, ka pēc plūdiem ceļu sakārtošanai Viļakas nodā nepieciešams aptuveni 141 tūkstotis eiro, ko tomēr sedz valsts no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Bija arī vairāki pierobežas teritorijai raksturīgi šķēršļi. Mūsu gadījumā tas bija tas, ka Kūkavas upē ir valsts rūbeža un bija gan grūši bija saskaņot ar Krīviju. Ne grūši, bet ilgs process, jo tas ir starpvalstu saskaņojumi. Apgrūtumiem var tas, ka uzņēmē izvēle, jo varbūt bija uzņēmumi gribētēji, bet īsti nebija atbilstu. Šo dokumentāciju nebija sertifikāti, nebija speciālistu, un kur bija liels kārdinājums uzņēmējiem prasēt ļoti lielas naudas. Iecerēts, ka visi plūdu skartie ceļu posmi un caurtekas Viļakas nodā būs sakārtoti līdz ziemai. Pašvaldības budžetā paredzēto finansējumu ceļu sakārtošanai turmāk plānots ieguldīt mazāk svarīgos ceļu remontdarbos, kas netika iekļauti sākotnējā ziņojumā Vides reģionālajai un attīstības ministrijai par zaudējumiem.